Re, viss ēters ir te! Apģērba, apavu, trauka, rotaļlietas, sadzīves tehnika. Viss, ko cilvēks pats var atnest ar savām rokām. Ap to viss rosās dažādi vecuma cilvēki, gan turīgi, gan nabadzīgāki. Visi viņi tie, kas brīvbodē. Te nav ne cenu zīmju, ne kasas saprātu. Katrs kaut ko atnes un tā vietā paņem kaut ko citu sev līdzi. Brīvbode, kas ir bezmaksas lietu apmaiņas punkts, pirms 4 gadiem kopā ar dombiedriem izveidoja Alise Ziemuls Zariņa. Jo no sākuma tas likās varbūt vienkārši kā tāds maiņas punkts lietām atnest, paņemt un tamlīdzīgi viņš beigās izvērtās arī par tādu tikšanās vietu, jo cilvēki sadraudzējās, satikās, dzēra tēju, ēda cepumus pie mums, ar ko tas koncepts arī paplašinājās un pielāgojies tam, ko cilvēkiem patiesībā vaiga. Tas nevienmēr ir tikai jauns kurpi pāris, bet dažreiz vienkārši arī kāda papļāpāšana un padalīšanās ar padomiem un tamlīdzīgi. Brīvbode darbojas biedrības Free Riga paspārnē. Maiņu punktiem pieejamas bezmaksas telpas, lietu pieņemšana un nodošana koordinē brīvprātīgiem. Brīvbodes punktā Čiekurkalnā sastopam Kārli, kurš šeit ieradies pirmo reizi. Šeit sēdos meklēt daudz baltu lietu. Mēs gatavojamies teātri izrādēji, kur būtībā visi scenogrāfija un visi tērpi ir tikai balti. Un tad vienkārši mēs nācām šeit meklēt daudz baltu lietu. Izdevās arī? Jā, mēs savācām divus maisus tur, tā kā viss lieliski. Tikmēr Zanda šeit ieradusies, lai atstātu dažādas lietas, tajā skaitā apģērbu tieši Ukrainas bēgļiem. Tepat blakus brīvbodē apvienība pilsētu cilvēkiem savākusi virkni velospēdu, kas vēlāk tiks izdalīta no kara bēgošiem cilvēkiem. Arī Zanda brīvbodē ir pirmo reizi. Es nodevu savas, kas manam puikam nedar, man pašai, un tad es jau esmu mazliet jau ielasījusi. Pirmie iespaidi, pat firmas apaviņi ir atrodami. Tā teikt, es domāju, ka kaut kas te ielasīsies un vēl aizbraukšu ar kādu maisiņu arī mājās atpakaļ. Šeit tāda atmosfēra ļoti patīkama, tie visi tādi pozitīvi čum un muc. Un viss ir patīkami sakārtots, tā teikt, es iesaku. Biedrības Free Riga pārstāvu stāsta, šāds mantu apmaiņu punkts viennozīmīgi nāk par labu apkārtējai videi, jo pagarina lietoto priekšmetu dzīvi un samazina atkritumu daudzumu. To ir ļoti forši redzēt, ka cilvēkiem ir tā vidas apziņa. Tas tiešām ir tas aprits ekonomikas princips, līdz pēdējiem tā kā mēģināt atrast lietām pielietojumu. Un tas viens ir gan, ka cilvēki šeit mainās ar tām lietām, gan arī šeit šajā ēkā ir daudz radošu cilvēki un arī daudz mākslinieku mūs apmeklē un meklē kaut kādas lietas vēl, lai pagarinātu, vēl pārstrādātu tos priekšmetus. Ir cilvēki, kas mantu maiņas un tikšanās vietu apmeklē katru nedēļu. Kāds apmaina džemperi pret kleitu, kāds grāmatu pret zābakiem, vēl kāds ābols pret traukiem. Iespēja ir daudz. Alise stāsta, kādi ir brīvbodes nākotnes attīstības plāni. Brīvbode katrā pilsētā un katrā apkaimē Rīgas. Cerams, ka Alise izdosies realizēt savus plānus. Šobrīd Rīgas iedzīvotājiem pieejamas divas brīvbodes. Viena Čiekurkalnā, otra centrā Turgēņevielā. Lūdzu Birziņš, Ēriks Kraiņevs, Latvijas televīzija.